Re, viss ēters ir te! Iemācīties vadīt automašīnu sanslīdē un saprast, kas slidenos laika apstākļos uzvedas transporta līdzekļu riepas, ir pat ļoti ieteicams. Tomēr eksperti uzsver, ka ceļi, stāvlaukumi un pagalmi pie mājām galīgi nav īstā vieta, kur šīs iemaņas apgūt vai atsveidzināt. Jā, ceļa policija driftēšana pa ceļiem vērtē kā agresīvu braukšanu un vairāk par driftu uz koplietošanas ceļiem stāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Brīdī, kad sasniedzis gana daudz sniegu un ceļu uzturētāji nespēja tikt galā ar ielu tīrīšanu, nav nekāds brīnums, ka daļa autovadītāja ar lielāko prieku labprāt uz ceļa izraisa apzināt auto sanslīdi, tādējādi izbaudot nedaudz asāks izjūtas. No vienas puses tas ir saprotams, bet no otras puses tas var apdraudēt citus satiksmes dalībniekus un bojāt ceļu infrastruktūru. Var apzināt sanslīdes radīšanu, kas tiek izdarīts uz koplietošanas ceļiem vai citās vietās, kur ir iespējama braukšana. Tie ir stāvlaukumi, tie ir pagalmi, tad šī darbība tiek kvalificēta kā agresīva braukšana un par to arī paredzēta atbildība. Par agresīvu braukšanu ir paredzēts naudas sods apmērā no 70 līdz 280 eiro. Bonusā naudas sodam nāk arī 6 soda punkti, bet ja tiek bojāta ceļa infrastruktūra, var nākties samaksāt arī par to. Pat tad, ja driftēšana notiek stāvlaukumā vai uz ceļa nakts laikā, kad apkārt nav neviena gājēja vai transporta līdzekļa, policijai par šo darbību ir tiesības piemērot sodu. Ja šī te sanslīde tiek radīta rotācijas aplī 360 grādu rādījusā nepārtrauktā, tas viennozīmīgi ir apzināta darbība. Protams, ir gadījumi, ka šie vadītāji apstrīd šo te savu rīcību, bet darbinieki ir pietiekami kvalificēti, lai spētu nošķirt šos gadījumus, kad šis te manevrs ir izdarīts ar nodomu, vai arī kad tas ir izdarīts tieši, teiksim, šo te slideno apstākļu dēļ, kad varbūt kur nav saskatāms nodoms vai apzināta rīcība. Eksperti atzīst, ka apgūt prasmes vadīt automašīnu sanslīdē un saprast, kā slidenos laika apstākļos uzvedas transporta līdzekļa riepas, ir pat ļoti ieteicams, lai autovadītāji zinātu, kā rīkoties negaidītas izslīdēšanas brīdī. Tomēr ceļa stāvlaukuma un pagalma nebūs īstā vieta, kur šīs iemaņas apgūt vai atsveidzināt. Ja mēs runājam par kopējas lietošanas ceļiem, pa ielas attiksmi, tas ir, es pat teiktu, tā nosodām. Jo, lai varētu tā skaisti driftēt, tā kā to mēs redzam filmās vai kādos video, ja, tas ir jāmāk darīt. To nevar tā vienkārši, kā jūs teicat, līkumā iebraukt, noraukt roceni, un tad mēs skatāmies, kas notiek. Un parasti tam notiek tas, ja, ko rāda vakarā dienas dažādos hronikas raidījumos, kur kakal ir kaut kāds staps iznīcināts vai notikusi kaut kāda avārija, bet šīs pārmērīgās, es varu teikt tā, nemākulīgās driftēšanas. Līdzīgi kā ar citiem sporta veidiem, piemēram rallī, rallycross vai piemēram loka šaušanu, arī ar driftu ir jānodarbojas tam paredzētās vietās, ievērojot visas drošības normas. Tā saka viens no Latvijas drifta dzīves organizatoriem Jānis Blušs. Uz ezeriem mēs nelienam, tas nav droši. Ārpus Rīgas noteikti ir ziemas trases, kas ir izveidotas uz pļavām. Šogad vispār kopā ziemas autotrases mēs veicām tādu apskatu, ir apmēram 14 trasēm. Tas ir pa visu Latviju. Arī Rīgā ir vietas, kur par pavisam nelielu samaksu iespējams noierēt trasi, lai paslidinātos ar automašīnām, kas aprīkots ar priekšējo vai pakaļējo piedziņu. Vajag tikai painteresēties. Lai gan sākumā tas varētu izklausīties pat pārāk labi, patiesībā izmaksas par vienu stundu trases īres ir pat krietni mazākas par minimālo sodu naudu, ko ceļu policija piemēro par agresīvu braukšanu. Uldis Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.